Oktobris Dobeles novada domiebie sācies ar neparastu rosību. Vispirms novada tika gāsts tikai šovasar amatā ievēlētais mērs Edgars Gaiglis no Nacionālās apvienības un abi vicemēri no koalīcijā esošajām Latvijas reģionu apvienības un jaunās vienotības. Šīm trīs partijām kopā ar Māri Feldmani, kas tika ievēlēts no KPVLV saraksta, bija 10 no 19 vietām domē. Pārējie 9 domnieki bija ievēlēti no Latvijas zemnieku savienības. Taču 4. Oktobrī Feldmanis nobalsoja par Gaigaļa gāšanu, vēlāk kopā ar Zemnieku savienību atbalstīja tās pārstāvis mēru un vicemēru amatā, bet sēdes noslēgumā pats tika ievēlēts par vicemēru. Jau divas dienas vēlāk Dobeles novada domē ieradās knap darbinieki, kas nopratināja visus domniekus. Tāpat dienā uz knap tika uzdeicināti arī divi Saeimas deputāti. Viktors Valainis no ZZS un neatkarīgo frakcijas pārstāvis Ralfs Nemiro, kura deputāta palīgs ir Feldmanis. Šobrīd pret abiem Saeimas deputātiem ir sākts krimināla process. Aizdomas ir par kukuļdošanu personu grupā pēc iepriekšējās vienošanās. Knap paziņojumā uzsvērts, ka lieta uzsākta septembra vidū pēc kādas personas iesnieguma. Mērķis ir pārbaudīt, vai lēmums par Dobeles mēra maiņu pieņemts koruptīvu darbību rezultātā. Deputātam par konkrēto izšķirošo balsi piesolot amatu kā kukuli. Jaunais Dobeles vicemērs Feldmanis, kurš vairs nav bijušās KPVLV biedrs, tagad no komentāriem vairās. Latvijas televīzijas. Es tomēr gribēju saprast jūsu domētājumu. Bet jūs taču esat vicemērs, amatpersona. Jums ir noteikti kaut kādas pienākums arī komunicēt ar sabiedrību. Man tagad ir aizņemts, man tas runā tikšanās, varbūt vēlāk. Es varu jūs, mēs būsim te dublēt, bet jūs neaizmuksties. Mēs sagarīsim jūs. Jā. Ap cikiem jūs varētu būt brīvs? Pēc 20 minūtes. Vēlāk Feldmanis gan īziņa atvainojās, ka plāni esot mainījušies, tāpēc intervija nesanāks. Par knablietas būtību gan Feldmanis kā liecinieks visticamāk tāpat nedrīkstēt runāt. Tikmēr knap savā paziņojumā uzsvēra, ka korupcija var izpausties dažādos veidos, tostarp kā izšķirošas deputāta balss nopirkšana, apsolot vai piedāvājušam deputātam konkrēto amatu apmaiņā pret vēlamo balsojumu. Kā piemēru knap minēja Jūrmalgeitu. 2005. Gadā notikušo Jūrmalas domnieka Ilmāra Ančāna uzpirkšanu par to, lai viņš mēra vēlēšanās nobalsotu par Jurihi Levicki. Augstākās tiesas krimināla lietu tiesu palāta Jūrmalgeitas spriedumā 2008. Gadā bija īpaši uzsvērusi, ka šajā lietā notika izšķirošās deputātu balss pirkšana vienam balsojumam, bet nenotika praksē ierastā koalīcijas veidošana un politiskā kaulēšanās. Augstākā tiesa piekrita arī pirmās instances tiesai, kas arī izdevīga amata piedāvājumu bija atzinusi par kukuļošanas priekšmetu. Palāta īpaši uzsver, ka pirmkārt Ilmārs Ančāns amatus kopā ar naudas kukuli piedāvāja kā nepienākošos priekšrocību tikai par konkrētu balsojumu par Jurihi Levicki kā Jūrmalas mēru. Otrkārt, Ančāns nebija parakstījis deputātu koalīcijas līgumu ar Levicka atbalstītājiem, kas apstiprina, ka amats piedāvāts par vienas darbības izdarīšanu kukuļdevēja labā. Treškārt, lietā arī noskaidrots, ka jau 2005. Gada 17. Martā Ančāns parakstīja sadarbības līgumu ar citu koalīciju. Ceturtkārt, piedāvājot Ančānam amatus, par vienu no amatiem pat tika atrunāts, ka naudu šajā amatā iespējams saņemt arī nestrādājot. Vismaz dažas no šīm pazīmēm ir līdzīgas situācijai, kas tagad ir Dobelē. Feldmanis koalīcijas līgumu ar Latvijas zemnieku savienību parakstījis nav. Atšķirībā no iepriekšējās koalīcijas, kur visu 10 deputātu paraksti zem šādas vienošanās ir bijuši. To apgalvo bijušais mērs Gaigalis. Visi šie te 4 politiskie spēki, kas arī startēja vēlēšanās, tad mēs gājām ar vienu domu, kad jāiet uz kaut kādām pārmaiņām un iespējams būtiskām pārmaiņām. Tāpēc mums bija diezgan viegli atrast savstarpējo valodu, lai mēs arī savstarpēji mierīgi varētu vienoties par visām šīm lietām. Un arī pirms tam, tātad arī tīri uz brīvprātības principu, nostiprinājām arī šo te vienošanos, ja tā varētu teikt, kā saka, tautās augtā koalīcijas, ar koalīcijas līgumu. To, ka Feldmanis balsos par mēra gāšanu un jaunu ievēlēšanu, iepriekšējā koalīcija uzzinājusi tikai notikuma dienā, apgalvo Gaigalis. Savukārt jaunais mērs no Zemnieku savienības Ivars Korskis, kurš izvirzīja Feldmani vicemēra amatam, atzīst, ka nekāda koalīcijas līguma šobrīd neesot. Nē, es varu skaidrot tikai par savu ievēlēšanu un to, ko mēs esam runājuši ar Māri, tad par mani jau viņš balso nevis kaut kādiem amatiem vai vēl nezin kādiem labumiem, ja? Un mani viņš atbalstīja viennozīmīgi tāpēc, ka viņš redzēja, ka es kā profesionālis, kā ilgadīgs arī pašvaldības jurists, varētu spēt veiksmīgi vadīt šo domi un
un tiešām arī profesionāli un saliediet visus deputātus. Un arī es redzu Māri tiešām arī šobrīd viņš ir parādījis šī nedēļā. Viņam ir stiprās puses arī kā vietniekam, ko noteikti vajag izmantot. Ja? Gorskis apgalvo, ka intensīvas sarunas ar Feldmanu uzsācis septembra beigās. Tātad pēc tam, kad knap process jau bija uzsākts. Visās sarunās, kurās piedalījies viņš pats, visas var bijis juridiski un politiski korekti. Bet citu sarunas Gorskis nevarot komentēt. Tikmēr Ralfs Nemiro saimā notikušās sarunas sauc par normālu politisko procesu. Viņš gan jau kopš pagājušās ziemas nav nevienas partijas biedrs, taču savu deputāta palīgu Feldmanu esot konsultējis, skaidrojot, ka kaut ko ietekmēt novadā varot vien pozīcijas deputāti. Nemiro joprojām ir neizpratnē par to, kāpēc knap sāka šo kriminālu procesu par saimas telpās notikušām sarunām. Jūrmalgaitas gadījumā bija skaidrs kukulis, kas tika piedāvāts konkrētai amatpersonai par balsošanu. Šajā gadījumā absolūti nekas tam līdzīgs. Pat par to mēs nekādā veidā nerunājam, mēs runājam par kopējiem politiskiem procesiem. Es atvainojos sajaukt Jūrmalgaitu, kas ir tiešām skaļš korupcijas skandāls, ar tiešu kukuļa maksāšanu par balsošanu. Ar to, kāds ir vispār politiskais process, es ļoti atvainojos. Knap publiskajā polemikā par to, kāpēc biroja šoreiz izmeklē it kā politikā normālu praksi, neiesaistās. Tomēr lietu uzraugošais prokurors Māris Urbāns no ģenerāla prokuratūras noraida varas par tā sākšanas pamatotību. Krimināla procesa uzsākts pamatoti, jo sākotnējais iesniegums satur ziņas par iespējamu noziedzīgu nodarījumu. Personas, pret kuru uzsākts procesa status piešķiršana divām personām, vēl nenozīmē, ka lieta nenovēršami nonāks līdz krimināla vajāšanai. Tas nozīmē, ka par šo divu personu nodarījumu tiek veikta izmeklēšana un pastāv reāla iespēja, ka šīs personas ir izdarījušas noziedzīgu nodarījumu kukuļdošanu. Pašlaik tiek vākti pierādījumi, lai pārbaudītu ziņas par iespējamo kukuļa piedāvājumu. Plašāks informācijas sniegšana pašlaik var kaitēt izmeklēšanas interesēm. Ierasta prakse nav likumā paredzēts apstāklis, kas var atbrīvot no krimināla atbildības, ja tiek pierādīta noziedzīga nodarījuma izdarīšana. Tikmēr Zemnieku savienība, pret kuras deputāta Viktora Valaini arī ir sākts krimināla procesa, jau ir iesniegusi vairākus iesniegumus knap, lūdzot vērtēt gan Krišjāņa Kariņa valdības veidošanu, gan pavasarī notikušo valdības restartu, gan valsts prezidenta lomas atvērsmes tiesas tiesneša izvēles procesā. Lai šī lieta neiegultos skapjos mēnešiem vai pat gadiem ilgi, lai pēc iespējas ātrāk būtu skaidra atbilde gan no visām institūcijām par to, vai tās uzskata, ka ir kaut kas pārkāpts vai nav kaut kas pārkāpts, un lai būtu skaidrs atbildes, varbūt ir nepieciešama būs kaut kāda likuma grozījuma. Es domāju, šis jautājums satrauc ne tikai mani, bet arī virkni citu manu kolēģu un vispār Latvijas politikas dalībniekiem. Valainis, kā viens no Zemnieku savienības līderiem, tagad neplāno rosināt Dobelē organizēt atkārtotu uzticības balsojumu mēram Gorskim, lai noņemtu šaubu ēnu par varas maiņu. Tas esot vietējā līmenī izlemjams jautājums. Tomēr to, kāpēc iepriekš Dobeles mēra vēlēšanas viņam bija jāpārunā ar Nemiro un Feldmani, Valainis nevarot komentēt.